Līdz ar rudens ziemas iestāšanos palielinās bojā gājušo skaits uz ceļa. Saskaņā ar CSDD datiem 88% gadījumos gājēji kļūst par ceļu satiksmes negadījumu upuriem pilsētās un apdzīvotās vietās. Novembra mēnesī Daugavpilī notika jau divi gadījumi, kad kājām gājēji gāja bojā uz ceļa. Diemžēl turpina notikt nelēmēs gadījumi, tā kā bija mums jau novembri mēnesi 6. Datumā sieviete, šķērsot ceļu tumšajā neapgaismotā vietā ceļa posmā, tika notriekta ar transporta līdzekli, kurai, kā es jau teicu, nebija nekādu atstarojušu elementu, un vadītājs nepaspēja saulēcīgi viņu pamanīt 23. Datumā. Arī tuvāk pie pusnakts vīrietis, kurš atrodas uz braucamās daļas, arī uz neapgaismotā ceļa posmā, nebija viņš arī gierbts kaut kādās atstarojušajās vestēs vai atstarojušo elementu viņam nebija. Lai kļūtu redzams uz ceļa, ir jāievēro daži noteikumi. Pirmkārt, gājējiem, kuri iet pa brauktuves malu vai nomali, jāpārvietojas pretim transportlīdzekļu braukšanas virzienam. Otrkārt, ir jāuzvilk atstarojošs šavģērbs, vesti, jāpiestiprina atstarotājs vai jāiedez lukturītis. Kā atzīmē Aleksandrs Linkevičs, policijas darbinieki pastāvīgi veic reidus. Dažreiz pietiek tikai ar brīdinājumu, lai cilvēks apzinātos risku, kuram tiek pakļauts, pārvietojoties bez atstarotāja. Reizēm tiek uzlikti naudas sodi no 7 līdz 30 eiro. Arī autovadītājiem ir jābūt uzmanīgākiem. Pirmkārt, kustības ātrumam jābūt atbilstošam laikapstākļiem un ceļa seguma stāvoklim. Īpašu uzmanību ir jāpievērš riepām. No 1. Decembra līdz 1. Marta automašīnām jābūt aprīkotām ar ziemas riepām. Ja nav uzstādītas ziemas riepas no 1. Decembra, vadītājs saņem sodu 30 eiro. Ja protektors ziemas riepam neatbilst noteiktajām prasībām, tas ir 4 mm, tad vadītājs var vai būt sodīts ar naudas sodu no 15 līdz 55 eiro vai brīdināts par to, ka viņa protektors neatbilst tam prasībām vai noteikumam. CSDD iesaka neizmantot riepas, kas vecākas par 5 gadiem, jo ar laiku gumijas zaudē savas īpašības. Ziemas laikā būtiski palielinās bremzēšanas ceļa garums. Piemēram, braucot ar ātrumu 50 km/h, bremzēšanas ceļa garums uz slidena seguma ir 3 reizes garāks nekā uz sausa.